Es esmu Rēzija Grāvīte, skaistumkopšanas salonu Mirklis īpašniece un arī vadošā meistara. Pati skaistumkopšanā darbojos jau teju 10 gadus un salona Mirklis šogad būs 5 gadu jubileja. Skaistumkopšanas salons, kuru saukt par otrajām mājām. Nosaukums Mirklis atspoguļo to, ko ir pelnījis ik viens. Mirkli, kad atpūsties no straujās ikdienas un saposties jauniem dzīves notikumiem. Skaistumkopšanas salons Mirklis piedāvā daudz un dažādus skaistumkopšanas pakalpojumus. Kā piemēram, viens no pakalpojumiem mums ir henas uzacis un sejas procedūras. Šie ir top 2 pakalpojumi, ar kuriem arī salonu Mirklis pazīst citi Rīgas un ne tikai Rīgas iedzīvotāji. Mēs salonā piedāvājam arī permamento grimu, skropsu laminēšanu, vaksāciju, uzacu laminēšanu un arī apmācības jaunajiem topošajiem skaistumkopšanas meistariem. Salons Mirklis atrodas pašā Rīgas centrā, Miera ielā 28, blakus Laimas ražotnē. Pie mums ir ļoti ērti nokļūt gan ar sabiedrisko transportu, gan arī ar savu privāto automašīnu. Mēs ļoti domājam par klientiem un domājam gan par jauniem klientiem, kas ir vecumā līdz 18 gadiem, gan arī par vecākiem klientiem, kas ir vecumā no 65+. Mums šai klientu kategorijai vienmēr jebkurai procedūrai ir mīnus 15% atlaide, jo, manuprāt, pucēties var jebkurā vecumā. Salons Mirklis atšķiras ar to, ka mums ļoti rūp mūsu salona lojālie klienti. Mums salonā ir īpašas lojalitātes kartiņas un attiecīgi ilgtermiņā domājot par šo klientu, mums klientam ir brīnišķīgas atlaides. Klientiem atnākot uz Mirkli, mēs atšķiramies arī ar to, kad mēs iegūstam sajūtas, uz kurām gribas atgriezties vēl un vēl. Attiecīgi, lai arī kādu prozūru apmeklētu, vai tas būtu tikai henas uzacis vai arī sejas procedūra, tev vienmēr būs sajūta, ka tevi šajā vietā gaida un tu uz šo vietu gribēsi atgriezties.